Re! Viss ēters ir te! Slavenais spāņu dziedātājs un diriģents Plasido Domingo konkursu Operālija pirms 29 gadiem dibināja ar mērķi atklāt talantīgus jaunos operdziedātājus un dot tiem iespēju uzsākt karjeru. Ik gadu konkursā jaunie censoņi no visas pasaules iesniedz simtiem pieteikumus. Tos izvērtē starptautiska žūrija, ko vada pats Plasido Domingo. Latvijas Nacionālajā operā žūrija no 33 dalībniekiem konkursu finālam izvirzīja 13 jaunos vokālistus no 6 pasaules valstīm. Pēc 13 konkursantu uzstāšanās žūrija devās apspriesties, lai lemtu par labāko. Bet gaidot žūrijas vērtējumu, skatītājiem ir iespēja nobalsot par savu favorītu – vīriešu un sieviešu balsu grupās. Man ļoti patika kontratenors no Vācijas. Nu, ļoti grūta izvēle. Basbaritons man ļoti patika no Amerikas un vairāk tenori. Bet, nu, tāda man izvēle. Tikai viena lapiņa būtu vairāks, es būtu metus vairāk. No dāmām noteikti ir Grigoriana. Kāpēc? Nu, es domāju, ka viņa visprofesionālākā, visartistiskākā no visām dāmām ir. Konkursā var piedalīties dažādu balsu kategoriju dziedātāji no visas pasaules vecumā no 18 līdz 32 gadiem. Sieviešu un vīriešu balsu grupā pirmās vietas ieguvēji saņem 30 000 dolāru naudas balvu, bet publikas simpātijas balvas ieguvēji tiek pie ekskluzīva rokas pulkstiem. Par šī gada žūrijas un arī publikas favorītes sieviešu balsu grupā kļūt armēnieti Julijāna Grigorjāna. Tas ir atbalsts manai ģimenei, maniem pasniedzējiem, maniem draugiem. Tas ir mana darba novērtējums. Esmu tik pateicīga, ka mans talents ir novērtēts tik augstu. Tās ir neatkārtojamas emocijas. Savukārt vīriešu balss grupā lielākos laurus plūcis tenors no ASV Antonijs Leons. Lielākais gods manā dzīvē, tas ir sapņu piepildījums. Es esmu uzaudzis, klausoties Domingo, un tagad saņemt no viņa rokām balvu ir sapņu piepildījums. Piedalīšanās vai pat uzvaru konkursā Operālija ir tikai sākums jauno dziedātāju tālākai karjerai pasaules labākajos opernamos. Esmu novākojis vismaz trīs dziedātājus, tā kā runāsim ar viņu menedžeriem, cerams, ka šiem dziedātājiem būs laiks. Un kad viņiem arī tās mani piedāvātās lomas būs, kā saka, spēkam. Operālija konkursa noslēguma svētkos klāt bija Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.